tavs Auto TV atbalsta elektroauto uzlādes tīkls Eleport, Auto DNA un Goodyear. Šodien tavs Auto TV viens no pasaulē atpazīstamākajiem automobiļiem. Šī modeļa pirmsākumi meklējami tālajos 50. Gados, pagājušā gadsimtā, protams. Un kopš tā brīža pasaulē pārdoti vairāk nekā 17 miljonu šādu auto. E-klase ir visvairāk pārdotais modelis kompānijas Mercedes-Benz vēsturē. Un šajā video mēs tuvāk aplūkosim jaunāko sestās paaudzes Mercedes-Benz E-klase. Izmēģināt un novērtēt šī automobiļa gaitu, komfortu un dinamiku esam aicinājuši cilvēku, kurš sevi apliecinājis kā vienu no veiksmīgākajiem uzņēmējiem veselības jomā. Māris Rēvalds izveidojis un vada vienu no lielākajām privātajām daudzprofilu medicīnas iestādēm Latvijā – Veselības centru 4, kas veiksmīgi darbojas jau teju 30 gadus. Māris uzskata, ka ne mirkli nedrīkst apstāties attīstībā. Taču ko viņš domā par mūžīgo veselības nozares cīņu par izdzīvošanu? Vienīgā labā ziņa, ja tas kādu mierina, ir tā, ka resursi veselības aprūpei īstenībā nav pietiekami nevienā valstī, arī visbagātākajās valstīs kaut kas vienmēr pietrūkst, un arī visbagātākajās valstīs ir personāla trūkums, tā kā pilnīgi gluda ar medicīnu neiet gandrīz nekur. Bet nu, galvenais tā dzīves kvalitāte un dzīvildze ir nepietiekama, un tas atstāja iespaidu arī uz tautsainiecību. Tad ir ļoti liels invalīdi īpatsvars Latvijā, pār pa 200 tūkstoši cilvēki ar invaliditāti, varat iedomāties. Daudz uztver vienkārši tie, kas dala to naudu un domā par prioritātēm, kad nu, tā ir kaut kāda iztērēta nauda. Nē, veselības aprūpē nauda ir ieguldīta cilvēkos. Cilvēki ir pats vērtīgākais resurs šajā valstī. Mums jau nav nekā cita, mums nav ne naftas, ne gāzes, mums ir meži, mazliet kūdra un cilvēki. Cilvēki tas mūsu resurss, cilvēki, kas ar savām rokām, ar savu darbu, var te kaut ko nopelnīt, redzēt pievienoto vērtību un maksāt nodokļus. Nu. Kā saka Mercedes-Benz pārstāvi, šis auto ir kā tilts starp kompānijas tradīcijām un digitālo ēru. Tas ir radīts no baltas lapas, apvienojot labākos Mercedes-Benz sasniegumus auto mehānikā ar modernu elektronisko pildījumu. Vizuāli šis teju 5 metrus garais limuzīns ir saglabājis klasiskas sedana proporcijas. Tam ir īsa priekšējo riteņu pārkāre, garš zinēja pārsaks un ietilpīgs salons. Starp citu, tas ir lielāks nekā iepriekšējiem e-modelim, jo riteņu bāze šim auto ir pastiepta garumā par 2,2 cm. No ārpuses jauns akcents ir šis melnais glancētais plasmasas panelis, kurš savieno auto lampas ar radiatoru resti. Savā ziņā tas nedaudz atgādina EQ saimes modeļus. Bez tam, neatkarīgi no auto aprīkojuma līmeņa, ir pieejams apgaismots radiatoru režu ietvars. Un arī aizmugurējās lampas ieguvušas jaunu, visai pamanāmu rakstu. Mercedesu raksturo elegance. Ļoti augstvērtīgs dizains. Elegance un šī te ārējā veidola ilgtspēja, jo Mercedes vizuāli nepaliek vecs, arī desmitgadīga mašīna izskatās ļoti labi, šīs te dizaina līnijas joprojām ir aktuālas un kopīgā elegance, arī sēdekļa vadība šeit uz durvīm, kas ir raksturīga Mercedesam, tā ir ļoti ērta, tas ir labi un pārskatām, tu saprati, ko tu dari, kādreiz tur kaut kur malā jāmeklē un nevienmēr var atrast, nevienmēr izdodās tik labi. Jā, visi materiāli ir patīkami, jā, tad es saprotu, ka es ceru, ka tas ir īsts koks, kas šeit ir, tā kā ir gan koks, gan metāls, gan stikls. Mūsu šīs dienas testa auto ir E300e. Tas ir tās augtais plug-in hibrīds, kur akumulātoru iespējams uzlādēt arī no elektrotīkla, un ar vienu uzlādi tas spēj veikt līdz pat 115 km garas distances, nelietojot iekšdedzes dzinēju. Šī elektromotora jauda ir 129 zirgspēki, bet sistēmas kopējā jauda 312 zirgspēki. Šobrīd tā sajūta ir tā, ka es brauktu ar elektrību, ja? Es īpaši nejūtu nekaut kādu ātrumu tur pārslēgšanos, tā kā tā dinamika ir kā elektromobīlim. Vismaz patreiz, kamēr baterija pilna. Un nu, tas ir tas, kas man patīk. Elektromobīlī. Šis milzīgais uzrāviens to, ka vēlreiz nav nekāda ātruma pārslēgšanās, ka mašīna absolūti klaus pedālim. Tātad akcelerātoru nospiežot ir momentāla reakcija. Tas pat kādreiz no tā pieradina un varbūt pat pārsteidžoties uz parastu mašīnu. Ir tā sajūta, ka viņa tā kā neiet, tā kā ir lēna.
Šobrīd E-klase ir pieejama ar 6 dažādiem dzinējiem, no kuriem puse ir plug-in hibrīdi, ar kuriem 100% elektrorežīmā ar vienu uzlādi iespējams veikt līdz pat 115 km garas distances. Piedāvājumā ir gan 4, gan 6 cilindru benzīnnieki, arī dīzeļi ar jaudu no 197 līdz 312 zirgspēkiem. Drīz tiem pievienosies arī E450 4Matic ar 381 zirgspēka jaudu. Bāzes versijā E-klasē ir klasiskā riteņa piedziņa, bet to visu iespējams komplektēt arī ar 4Matic visu riteņu piedziņu. Un neatkarīgi no versijas, visi Mercedes-Benz E tiek komplektēti ar pilnveidotu 9-pakāpju G-Tronic automātisko pārnesumu kārtu. Runājot par tehniku, šim auto papildu aprīkojuma sarakstā ir atrodama gan Airmatic pneumo piekare, gan arī aizmugurējās ases piestūrēšanas sistēma. Tas pagrieziena leņķis ir līdz 4,5 grādiem, un tas samazina auto apgriešanās rādījus pat par 90 cm, proti no 12 metriem līdz 11,1. Un versijās ir aizmugurējo riteņu piedziņu līdz pat 10,8 metriem. Drošības sajūta ir tāda, kad šī mašīna tev klausa, tu viņu jūti no pirmās sekundes faktiski, ja te nav nekas tāds, pie kā būtu baigi jāpierod, izņemot varbūt to info sistēmu, jā, un to saskarni iemācīties un nospiest pareizās podziņas, piemēram, nekad nevarēja atrast, kā es varbūt varu pieregulēt tembru tajā mūzikā. Salonā galvenais akcents ir MBUX superscreen ekrāns. Papildus pieejams arī atsevišķs ekrāns pasažierim, un to vadībā tiek izmantots ļoti jaudīgs centrālais bortu dators. Agrāk katrai iekārtai bija savs vadības bloks, tad tagad tas ir viens, un tādējādi jūtami uzlabots datu apmaiņas ātrums. Vienkāršāk izsakoties, multimediju sistēma strādā bez liekas aizturs un bremzēšanas. Turklāt šī sistēma arī atbalsta trešo pušu lietotnes. Tādas kā TikTok vai spēli Angry Birds, vai arī sadarbības lietojuma programmas kā WebEx vai Zoom. Un, starp citu, jauna funkcija ir selfie kamera un video kamera šeit informācijas paneļa augšpusē. Tas ļauj vai nu piedalīties kādā videokonferencē pa ceļam, vai arī uzņemt kādu foto vai video no salonā notiekošām. Un vēl jaunajai E-klasei būs pieejama arī digitālā transporta līdzekļa atslēga. Izmantojot to, savu auto varēsiet iedarbināt vai atslēgt, izmantojot iPhone vai Apple Watch. Kā es teicu, ka Mercedes ir unisex, viņš vienādi labi patīk gan zēniem, gan meitenēm. Pēc šādiem braucieniem tā jau tā mīlestība un tās attiecības tā mašīnām rodās. Jā. Man Mercedes nekad nav bijis tāda man ikdienas mašīna. Mums ir bijis tāds īstermiņa romāns, jā, un nav bijis garas attiecības. Es ceru, ka es pie tā nonākšu, jo tas ir faktiski no arī viens no tādiem iekārojumiem prēmijiem, brendiem, ar kuru man šīs attiecības nav bijušas. Varbūt ir pienācis īstais brīdis, un par tik par cik ir šobrīd arī ļoti patīkami kontaktēt ar Mercedes centra darbiniekiem. Mēs redzam ļoti interesētus, patīkams, profesionāls cilvēks. Es domāju, ka es esmu ļoti tuvu līdz tādam lēmumam, un varbūt man būs jauns attiecības ar kaut kādu jaunu brīnišķīgu automobīlu. Piegādes arī, es saprotu, ir normalizējušās, vairs nav jāgaida. Rūpnīcas sākuši strādāt normālā ritmā, tā kā tas viss priecē. Ko mēs varam secināt pēc šī brauciena? Ar jauno E-klasi Mercedes-Benz tās kvalitātes latiņu ir ne tikai noturējis, bet arī pacēlis jaunos augstumos. Brauciens ar šo auto ir gana dinamisks, jo tam ir ļoti spēcīgi, jaudīgi motori, bet vienlaikus tas ir arī ļoti relaksējošs. Un iespējams tieši ar šo auto jūs varēsiet atjēgties no ikdienas burzmas un steigas, kuras mūsu dzīvē ir pār pārēm. Mums tas šoreiz viss, bet novēlam, lai arī jūsu dzīvē pietiek gan dinamikas, gan arī relaksējošu komfortu. Tiekamies Tavs Auto TV! Tavs Auto TV atbalsta elektroauto uzlādes tīkls Eleport, Auto DNA un Goodyear. Beigās no Mercedes jau ir kļuvusi par tādu pat kā plašāku apzīmēm. Mēs, piemēram, tagad būvējam jaunu klīniku un mēs, kad mēs runājam par aprīkojumu, mēs jaunajā klīnikā sakam, ka mums ir Mercedes klases aprīkojums. Nu, tie ir labākie medicīnas iekārtu ražotāji saka, ka viņu iekārtas ir kā Mercedes. Ja? Tā kā, lūk, nu, jā, šis automobiļa zīmoglis ir kļuvis par kvalitātes, prestīžu un tādu statusu, tādu simbolu, tādā vispārinātā nozīmē. Ja?